Tēlošu elektriķi, lūk, mans kostīms. Tagad esam saģērbušies un drīz dosimies uz mākslas muzeju. Un tur arī notiks filmēšana. Tātad šodien filmējos Telekom reklāmā. Te ir tādas smugas trepītes, bet šādā tumsā viņas nevar, diemžēl, redzēt. Austiņas, audio tehnika, dirā būms. Pamazām dodamies uz mākslas muzeju. Tur arī notiks visa filmēšana, kas mums notiks šodien. Jo, cik es sapratu, pa dažādām lokācijām to visu filmē šodien. Ko esam pie mākslas muzeja, tūlīt iesim iekšā. Pēc remonta es viņā neesmu bijis vēl pagaidām. Maģiskais triks. Ir Andris? Nav Andris. Ir Andris? Nav Andris. Magic! Tātad šeit var iegādāties suvenīrus. Principā šī te siena tā kā pagriežās, un tā tas veikals arī aizvarās ciet. Tagad ātri nogrimēs mūsu visus, tāds viegls make-upiņš būs. Un tad jau mēs dodamies filmēties. Uz liftu. Aina liftā būs aizdomīgs. Aizdomīgs personāžs ieies liftā, un mēs visi blendzīsim uz viņu. Es vlogoju tālāk. Filmēšana beidzās, pagāja visātri operatīvi. Tagad dodamies, jā, es sevi uzslavēju, es ļoti labi notēloju savu lomu. Vienkārši labāk par jebkuru. Tagad dodamies atpakaļ uz ģērtuvi, pēc mantām. Est končas. Wow. Izskan teorija, ka mums dalīs konfektes, bet nezinu, vai tā ir taisnība. Es šaubos jau par... Nedalīs paši ņemt. Jā, tas ir fakts, mēs varam paši paņemt, ja nedalīs. Tātad ejam pēc končām, ejam pēc mantām, pēc drēbēm, tad mēs saģērbjamies un braucam mājās.